Re, viss ēters ir te! Liepājā Tosmeres ezera krastā dabas aizsardzības pārvalde sākusi kaļķainā zāļu purva atjaunošanu aptuveni 23 hektāru plašu teritoriju atbrīvojot no kokiem un krūmiem. Kaļķainie zāļu purvi Eiropā ir reti sastopami un dabas līgumā Tosmere tas aizauguma dēļ pamazām pārvēršas par mežu. Dabas aizsardzības speciālisti apņēmušies to nepieļaut, lai neizzustu tikai šai konkrētajai vidē raksturīgās augu un gliemešu sugas. Starp Liepāju un Dienvidu Kurzemes novada esošais aptuveni 4 kvadrātkilometrus lielais Tosmeres ezers gan agrāk veiktās meliorācijas, gan dažādi citi iemesli dēļ pamazām aizauga, pakāpeniski pārvēršoties purvā. Šī vieta, kur mēs stāvam, jau skaitās Tosmeres ezers, pats ezers kā tāds, kā publiskais ūdens, bet nu, mēs redzam no ezera praktiski neko neredzam. Ja? Kaut atsevišķas lāmas ir izvietotas mazlietiņ dziļāk. Zem šeit esošā purva ir vēl neizpētīta biezuma dolomīta slānis, kas augsnē rada kaļķainu vidi un ļauj šeit labi augt citviet Eiropā reti sastopamām gliemežu un augu, piemēram, dažādu savvaļas orhideju sugām. Pirms vairākiem gadu desmitiem ezera krastos pļauta zāle kūts pakaišiem, bet mainoties lauksaimniecības metodēm tas vairs nenotiek, tāpēc purvas aizauga ar kokiem un krūmiem. Šogad Eiropas Savienības finansētā projekta ietveros uzsākt to ciršana, lai novērst purva iztvaikošanu un pārvēršanos par mežu. Ja mums veiksies un mēs šo paveiksim, paraugs, kas būtu līdzvērtīgās teritorijās jādara kā mācību līdzeklis, jo diezgan bieži ir pierādījies, ka prakse ir stipri labāka pa teorijas mācīšanu. Šis ir viens, tikai viens no ļoti, ļoti nelieliem objektiem, kur mēs centīsimies atgūt tādu šo puru platību, kāda bija gadu desmits atpakaļ. Šobrīd uzsāktos darbus purvā plānots pabeigt līdz marta vidum, kad sāksies putnu ligzdošanas sezona. Citviet Latvijā dabiskās pļavas no aizaugšanas pasargās savvaļas zālēdāju ganāmpulki, taču kaļķainā purva gadījumā tas nederot, jo šeit augošā zāle lopiem negaršo. Tātad dabas aizsardzības pārvaldē pēc kāda laika te atkal nāksies atgriezties. Noteikti pļausim atkal šos kokaugus, krūmus. Cik tas bieži notiks, skatīsimies pēc apstākļiem, bet nu, prognozējam no 3 līdz 5 gadu, ne ilgāk, no 3 līdz 5 gadu periodā atkārtot būs jānāk iekšā. Jo tas būs tomēr stipri lētāk šī jau pļaušanas nekā patreiz ieguldījumi, ja, kad mēs atlaižam uz kaut kādiem gadu desmitiem un tad apķeramies, ka jā, nu, vajadzētu kaut ko darīt. Šogad plānots pabeigt Tosmeres ezera dabas aizsardzības plānu, kurā Liepājas pašvaldība cer iekļaut arī dabas tūrismu piedāvājumu. Mūsu redzējums ir veidot vismaz vienu vai vairākas dabas takas, kā tas varētu būt, lai patiešām tad cilvēki arī varētu baudīt šo dabas vērtību ar, protams, ar kaut kādām izglītojošām, ar izglītojošu funkciju, lai varētu arī nu, tad saprast un izzināt, kas tad tur ir. Dabas aizsardzības pārvalde pret šo ideju nav noraidoša un aicina sabiedrību iesniegt priekšlikumus par Tosmeres ezeru turpmāko izmantošanu, protams, respektējot faktu, ka tas iekļauts Eiropas aizsargājamo dabas teritoriju Natura 2000 sarakstā. Ines Ķester, Jānis Goldbergs, TV Kurzeme.